Re, viss ēters ir te! Siltumenerģijas tarifi būs augsti visticamāk arī nākamajā apkuras sezonā, taču konkrētas prognozes pagaidām nav iespējams izdarīt svārstīgās dabasgāzes cenas dēļ. Jā, pagaidām pārāk daudz nezināmā, taču izskan minējumi par divkārtu un pat trīskārtu lielākiem rēķiniem un plašāk Iļas Koziņa sižetā. Uzņēmums Latvenergo saražo apmēram 47% no Rīgā patērētā siltuma. Vairāk nekā pirms mēneša uzņēmums iesniedz regulātoram jauno tarifa projektu, kurā ir modelēti tarifi atkarībā no dabasgāzes cenas tirgū, robežās no 10 līdz 160 eiro par megavatstundu. Dotajā brīdī bažam konkrēta pamata nav, jo pavisam konkrēto siltuma tarifu ridzinieki uzzinās tikai līdz ar apkures sezonas sākumam. Kaut arī precīzi un oficiālu aprēķinu nav, piemēram, Latvijas siltuma uzņēmuma asociācijas valdes loceklis Valdis Vītoliņš lēš, ka siltuma tarifam nostājoties robežās no 100 līdz 150 eiro par megavatstundu, apkuras rēķins vienistabas dzīvoklim par janvāri varētu būt aptuveni 250 eiro. Dārgāk būs. Būs, teiksim, nu, vismaz no puses. Mūsu puses mēs redzam, ka pa kādiem 10 eiro var būt dārgāk, bet cik būs Latvenergo cena, mēs nezinām šobrīd. Siltuma uzņēmumi izmanto dažāda veida kurināmo. Problēmas būs tur, kur lielāks īpatsvars ir gāzei. Tādēļ nekavējoties ir jāveic vairāk energoefektivitātes pasākumu, uzsver Rīgas siltuma vadītājs Normunds Talcis. Viens no veidiem ir uzstādīt alokātors. Tās ir speciāls ierīces, kas palīdz patērēt tieši tik daudz siltuma, cik vajadzīgs. Temperatūras regulēšana katrā telpā palīdzētu samazināt apkuras rēķinus par 20%, norāda eksperts. Šobrīd siltumenerģijas sadala vienāk par visām telpām daudz dzīvokļu mājās. Uzstādot alokātoru, viņi fiksē telpas temperatūru un cik proporcionāli vai proporcionāli konkrētā telpa no kopējā enerģijas patēriņa ir patērējusi. Ja jūs dzīvojat zemākā temperatūra komforta līmenī nekā kaimiņš, tad jūs samaksāsiet mazāk, rēķinu saņemsiet nekā kaimiņš. Lai šādas ierīces varētu uzstādīt, ir jāpārbūvē pievads pie radiatora. Par to tāpat kā par mājas siltināšanu jālemj dzīvokļu īpašniekiem. Tajā pašā laikā ir pasākumi, ko var veikt bez jebkādiem ieguldījumiem. Piemēram, veidināt telpas tikai tad, kad tas tiešām ir nepieciešams, veidinot nogriezt vai arī piesekt radiatoru, lai nebūtu lieka siltuma atdeve, jāseko līdzi telpu temperatūrai, lai nebūtu pārkura. Iļija Koziņs, Latvijas televīzija.